Ziņu portāls internetā ikdienas lasa tūkstošiem cilvēku, tajā skaitā arī bērni. Un tāpēc var īsti pareizi, ka ziņu virsrakstos dažkārt parādās ne tie piedienīgākie vārdi. 4. Studijas skatītāja Ilva mums atsūtīja sašutumu pilnu vēstuli, norādot, ka populārajā ziņu portālā Polo pirmajā lapā lasām tādu virsrakstu, kā nostar kautrību sievietes dalās pieredzē par anālo seksu un vīrieši uzmanieties, sievietes vairs nebaidās no vienas naktas sakariem. Viņas prāt šādi klāj pornogrāfiski virsraksti ir seksuālā vardarbība pret bērniem, kuri atverot ziņu portālu pirmo lapu no šādas informācijas saņemšanas nemaz nevar izvairīties. Šajā gadījumā par konkrēto publikāciju runa, tad tā ir sensitīva tēma, varētu teikt, pat delikāta tēma, protams, bet šajā gadījumā mēs esam ievērojuši visas tās procedūras, kas ir jāievēro. Uzspiežot uz konkrētās publikācijas virsrakstu, tik tiešām tiek vaicāts, vai lasītājs sasniedz pilngadību. Tomēr līdzīgi rakstura raksti internetā plaši pieejami bez jebkādiem vecuma ierobežojumiem. Ja mēs runājam kopumā par šādu raksturu publikācijām, tad tādas netiek izceltas, jo ir zināma auditorijas daļa, kas tādas publikācijas zina, kur atrast. Tad ir sadaļa sieviete, ir sadaļa viņš un viņa, kur tādas ir pieejamas. Cits jautājums par to, ka ažiotāžu vai lielāks intereses dēļ tā publikācija nonāk starp lasītākajām ziņām. Un tur viņi varbūt lieku reizi iekrīt acīs. Vai jums liekas pareizi, ka virsrakstos arī tiek minēta tādu vārdu kā anālais seks, vienas nakts sakari? Pieaugušiem droši vien, ka jā, bet nu, skatoties internetā vai kā bērniem lasot, nu, ir kā ir. Ko jūs domājat par ziņu virsrakstiem, kādi tur bieži vien parādās? Ļoti tendenciozi. Un ko jūs sakāt par to, ka virsrakstos ir arī minēta tādu vārdu dažkārt kā anālais seks, vienas nakts sakari vai cerētiski? Nē. Domāju, ka nē. To vajadzētu kādā atsevišķā sadaļā vai vispār nepiemēr? Protams, viņš bērnu arī lasa. Bērnu tiesību aizsardzības inspekcijā norāda, ka konkrētajā gadījumā pārkāpumi nav saskatām, taču par līdzīgiem rakstiem internetā bieži tiek saņemtas sūdzības. Salīdzinoši daudz mēs saņemam sūdzības par šādas informācijas pieejamību tieši elektronisko plašsaziņas līdzekļu vidū. Un tad tā mūsu rīcība, protams, ir, mēs pārsūtam šo informāciju valsts policijai. Ja valsts policija tad ir jāvērtē, ir šis te pārkāpums vai nē. Mediju eksperte Anda Rožkalna skaidro, ka šāda veida virsraksti mūsdienās ir kļuvuši par normālu mediju satura daļu. Protams, ir jābūt materiāliem saskaņā ar mediju regulējumu un arī ar profesionālās ētikas normām, bet šie virsraksti nereti attiecas kādiem pētījumiem. Ja tie ir no dzeltenās preses, tad tas ir mediju izglītības jautājums, teiksim, lai spētu atšķirst, vai tas ir ticam, vai tas ir ievietots tikai, lai pievērst uzmanību un palielināt auditorijas interesi. Bet es jau teicu, ka ne bērniem, ne pieaugušajiem šādi virsraksti neiedarbojas kā tāds acu mirklīgs smadzeņu bojājums, kas tūlīt izmainīs tā cilvēku uzskats un viņu uzvedību. Bet kā tad īsti ir? Šādi virsraksti tiešām spēja iespaidot bērnus? To viennozīmīgi es nevarēšu atbildēt, jo tas noteikti ir atkarīgs no katra bērna individualitātes, cik viņš ir, teiksim, izglītots atbilstoši vecuma posmam par šīm tēmām, kā ir vecāki runājuši ar bērnu par šiem jautājumiem. Tas tad būs noteikti atstās individuāli uz katru bērnu atšķirīgu ietekmi šāda virsraksta izlasīšana. Internet portāli vēlas piesaistīt pēc iespējas plašāku lasītāju loku, tāpēc kā esmu zāķa izmanto pēc iespējas intriģējošākus virsrakstus. Tikai mūsu pašu rokās ir tiem noticēt vai nē, un tos vērt vaļā vai nē.